No 1. aprīļa ārstniecības personu vidējā darba samaksa palielināsies par 120 eiro pirms nodokļu nomaksas. To Panorāmai apstiprināja Veselības ministrijā, kur paskaidroja, ka šī aprēķina izriet no apstiprinātā valsts budžeta. Latvijas Veselības un sociālās aprūpes darbinieku arotbiedrība panākusi vienošanos ar Veselības ministriju par vidējās darba samaksas paaugstināšanu veselības nozares darbiniekiem, kas nostiprināta Nacionālās trīspusējās sadarbības padomes sadarbības līgumā. Kompromisa vienošanās paredz, ka vidējā darba samaksa ārstiem pieaugs par 6,1%, māsām vecmātēm ārstu palīgiem par 10,1% un jaunākajam personālam par 16,1%. Savukārt nozares darbiniekiem, kuri nav ārstniecības personas, atbalsta personālam, vidējā darba samaksa tiks paaugstināta par nepilniem 23 eiro. Ja nozarei tiks piešķirti papildu līdzekļi, tad sarunas par algu palielināšanu tiks atjaunotas.